Cepas, cepas. Labvakar! Šī nedēļa ir izvērtusies traka. Politikā šausmu lietas. Mārtiņš Bondars saka, ka 16. gada budžets galīgi nedara. Tas atgādina kurpi, kura zemes sargam pieder. Citadeles banka esot pārdota lēti, kādreiz skolām atkal esot jauni bumeri izīrēti. Un Ušakovs jau dēliņos ir uzcēlis kalnu, bet Lembergs skaļi iegājās par aktiera algu. Es skatos, ka tur internetā daudzi kliedz. Ka olām esot iznākusi jauna dziesma par to, ka nodokļi esot jāmaksā pat uz kuģa, lai zem mūsu bumeriem ceļi būtu gludi. Mūsu Kristaps Porziņķis Ņujorkā spīd, cenšas smagi met no augšas, viņš nebeidz smaidīt. Tāpat laikā Dinamo no 0-5 izslīd. Ar futbolu kā vienmēr nevar zināt, kas būs rīt. Par laika ziņām runājot, novembris būs silts, var priecāties hipsteri un īso svārku cilts. Tad izskatās, ka novembrī vēl īsti nebūs sauss, bet Žan, vai nav vienalga, jo būs pasaules grauds.